Nu, par Itāliju es neko nevaru pateikt. Itālijā es nezinu, kāda un Baltkrievija noteikti būs ļoti spēcīga komanda. Es redzēju 96. komandu gadus no Minska. Ļoti spēcīgi un liela auguma un tādi vīrišķīgi sportisti bija. Par Baltkrieviju, par Itāliju neko nevaru pateikt. Varbūt drusciņi vieglāk būs ar tiem Itālijiem. Es nezinu, tagad Eiropa laikam nav tādu vāju komandu, kur var mierīgi apspēlēt. Un mūsu valsts komandas ļoti zemi, īpaši bērnu komandas nokrita, ka es nevaru pateikt. Es domāju, ka mēs paredzēt, cik mums palika 3 mēneši. Mums principā ļoti daudz spēles, pārāk 20 spēļu mums. Un es nezinu, laikam spēlēsim un pēc tam strādāsim uz kļūdām. Ko vajag pēc augstākas līgas spēles, pēc turnīriem. Būs redzams, uz ko vajag drusciņi pastrādāt. Īpaši tādu mēs neko nevaram uztrenēt. Es domāju, ka vajag vairāk spēļu, skaitu un strādāt uz kļūdām. Vairāk komandu saprašanas. Ļoti maz mums komandu. Nav tā kā Lietuva, Igaunija, Lietuva. Atlasa no 18 komandām, Igaunija no 14. Mums tikai no, ja godīgi teikt, no 3 komandām. Tas Auce sanāk, Lūdzā un Aizkraukle no 3 komandām. Kas sanāk, tas sanāk. Pa 98 gadiem varu pateikt, ka komanda droši vien būs labāka par 96, tāpēc, ka ļoti laba atlase. Ne ļoti laba, bet labāka atlase. Ja kā atlasi salīdzināt, tad, piemēram, Lietuvas komandas treneris atnāca pie mani un pateica, no 33 cilvēkiem 22 virs 1,90 m. Ja, komanda ļoti diezgan labi nokomplektēta. Droši vien, ka uz 98 var cerēt kaut ko labāk. Viņi arī Murjāņos ir ļoti daudz iespējas. Jā. Kaut kādi 14 reizes. Jā, ļoti daudz. Un pat no Lūdzas aizgāja, kad jau sen negāja uz Murjāņiem. Mēs arī piespiedu kārtā, lai viņi visi kopā trenētos, arī nosūtam uz Murjāņiem cilvēkus. Mēģināsim. Lai Murjāņu prioritāti arī pacelt vajag drusi. Kā bija agrāk, ja Murjāņus, tad uzreiz izlasēt. Lai bērniem būtu tas prieks iet uz Murjāņiem, nevis tā kā piespiedu kārtā uz Murjāņiem un tur vēl nav 100% tiksi tu izlasa vai ne. Augustā mēs sākām LAT 98 meiteņu izlases komplektēšanu. Sastāvā ir dalībnieces no Jēkabpils, Tērvetes, Dobeles, Salaspils un arī Ludzas pārstāvis. Aizvadījām mēs sagatavošanās treniņu nometni Tērvetē 10 dienas, kur strādājām pie vispārējās fiziskās sagatavotības, speciālās fiziskās sagatavotības, kā arī pilnveidojām uzbrukuma tehniku un strādājām pie uzbrukuma taktikas. Pēc šīm 10 dienām pēc nometnes meitenēm bija iedot arī individuāli uzdevumi, kuri tika pildīti mājās samērā veiksmīgi. Tad augusta beigās mēs braucām uz pārbaudas turnīru Paņevežos, kur tiesa spēlējām pie pāris gadus vecākām meitenēm, 95. un 96. gadiem, bet manā uzskatā diezgan veiksmīgi tika aizvadīt šis turnīrs, jo spēles bija diezgan tādas līdzīgas, un vienu spēli mēs uzvarējām pasaules komandu. Uzvarētājām Kretingai piekāpāmies tiesa ar 9 punktiem, bet arī viņas bija tādas, pārāk spēcīgākas. Ar Paņevežiem līdzīga spēle bija. Jāstrādā būtu pie aizsardzības turpmāk. Iemest varēja visas turnīrā. Visas praktiski vārtus. Vārdsardze Agnija Malciniece ļoti labi nostāvēja. Bija pēdējā spēlē, viņai bija 50% atvairīti metieni. Tātad, strādāsim, meitenes motivētas trenēties, spēlēt un Spēlēsiet arī virslīgā? Jā, spēlēsim arī virslīgā. Pirmā spēle 27. septembrī pret Spilku.